Nauda prioritātēm iedota, bet bieži tā netiek izlietota paredzētajiem mērķiem un bez pielietojuma stāv kontos vai arī ministrijas šos līdzekļus iztērē citām vajadzībām. Tāds ir valsts kontrolas secinājums par ministriju tēriņiem, bet prezidenta kancelē savukārt tērējusies neskaidrām vajadzībām un slēp tēriņus aiz slepenības priekškara. Plašāk Ģirds Zirbulis. Kopumā grāmatvedības uzskaite un gada pārskatu sagatavošanas kvalitāte valsts iestādēs bijusi atbilstošā līmenī, un valsts kontrolai atzinums ar iebildēm ir bijis tikai vienā gadījumā – attiecībā uz valsts prezidenta kancelēs tēriņiem Trīs jūras samita norisei, kur revidentiem nav izdevies gūt pārliecību, ka tēriņi bijuši pamatoti. Sīkāku skaidrojumu, tai skaitā, cik liela summa iztērēta neskaidriem mērķiem, valsts kontrole atklāt nedrīkstot. Tā situācija ir tāda, ka detaļas saistībā ar šo konkrēto apjomu ierobežojumu, tātad tur, kur mēs nevarējām iegūt šos revīzijas pierādījumus, sniegt mēs šobrīd nevaram, jo šai informācijai ir noteikts ierobežots pieejamības status. Valsts kontrole šoreiz pievērsus īpašu uzmanību tam, kā ministrijām veicies ar tā saukto prioritāro pasākumu plānošanu un piešķirtā finansējuma apguvi. Tas, ko mēs katru gadu dzirdam no Finanšu ministrijas puses, ka šie pieprasījumi prioritāriem pasākumiem daudzkārt pārsniedz to pieejamo apjomu. Līdz ar to tur noteikti tā kā sīva konkurence par to, no kurām prioritātēm, kuriem attīstības pasākumiem, tad mēs dosim papildus finansējumu gadu. Līdz ar to tas, ko mēs kā valsts kontrole sagaidītu un ko droši vien arī visa sabiedrība sagaida, ja šiem pasākumiem tiek piešķirts finansējums, tad tas tiem arī tiek izlietots. Taču dzīvē, diemžēl, tas bieži vien tā nenotiek. Valsts kontrolas revīzija liecina aptuveni trešdaļu no pārbaudītajiem 145 miljoniem eiro nav izlietota sākotnējam mērķim. Piemēram, ekonomikas ministrija no sev piešķirtā 41 miljonu eiro lielajiem infrastruktūras projektiem nav izlietojusi ne centa. Tātad 41 miljonus, kur teorētiski varēja izlietot kādiem citiem prioritāriem pasākumiem, kur tie nest kādu tūlītāju efektu, diemžēl šī nauda ir nostāvējusi kontos, un tā arī nav sasniegusi nekādu mērķi. Savukārt iekšlietu ministrija no sev piešķirtajiem 20,7 miljoniem eiro darbinieku atlīdzības palielināšanai 15%, jeb 3,1 miljonu eiro, iztērējusi citiem ar atlīdzības izmaksu saistītiem mērķiem, lai gan prioritārā pasākuma mērķi vēl nebija sasniegti. Piemēram, robežsargi tā arī nav solītajā apjomā tikuši pie piemaksas par robežkontrolas mobilitāti. Attiecīgi doma bija maksāsim vairāk un tādā veidā notirēsim darbiniekus un arī samazināsim vakanšu skaitu, bet sanāca pretējais maksājām mazāk nekā plānojām un vēl vairāk cilvēku aizgāja no dienesta. Līdzīgi arī veselības ministrija nav spējusi apgūt tai piešķirtos 850 tūkstošus eiro veselības pakalpojumiem bērniem ar autiskā spektra traucējumiem. Diemžēl lielākā daļa no šīs summas nav sasniegusi šo mērķa auditoriju, jo vairāk 80% jeb tuvu 700 tūkstošiem eiro ir pārdalīti citiem pakalpojumiem un to apmaksai. Finanšu revīzijas laikā valsts kontrole iestādēm sniegusi 35 ieteikumus, no kuriem pagaidām ieviests tikai viens. Pārējos plānots ieviest tuvāko gadu laikā. Ģirds Zvirbulis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.